Tu attaisies kaut ko zastāties? Ko citu, mēs... Sveiki. Gribu, lai mani arī uz Sibēriju aizved, kā kaimiņu. Tev taču ir tikai viena govs. Ir paldies Dievam. Stāstu, ka katram vienu govu atstāšot. Nu, bet ko tad tu taisies kolhozam dot? Bet kāpēc man jādod? Kāpēc man jāved ārā no savas kūts? Tev jau viegli runāt. Tu atdosi aizmukušo liepu lopus. Cita mantas jau nav žēl. Man ir pašam savas trīs. Viedrs no rajona atbrauc te jūtas zālē, tu līdz atkas saprot. Tegi. Lai man lopas, kur lopas glupi. Pustuņa, bet zirgs. Varbūt, ka katram vienu zirgu ar atstās, ko? Ja man jau, man rikša jābūt pro. Kuņš. Tā lietas tos brīvprātīgi. Ja nu laba prāta saiet kopā, tad katrs varēs atdot kolhozam, ko gribēs. Ei, ku vecā muļķi, ko tu tārkšķi? Tu jau katrs sev to labumu paturēš, un kolhozam tikai grabaši un klīvi. Ejam, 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 ejam. Biedri, pasludinu sapulci par atklātu, un vārds mūsu apriņķa pilnvarotajam biedrim Kausānam. Biedri zemnieki, Vissavienības komunistiskā bolševiku partijas centrālās komitejas plēnums pieņēma vēsturisku lēmumu par lauksaimniecības kāpināšanas pasākumiem pēckara laikā. Šis lēmums ir plaša mūsu dzimtenes lauksaimniecības tālākās nostiprināšanas un attīstības programma. Tā veltīta mūsu padomju dzimtenes tautas labklājības ātrākai pacelšanai. Kāds mums ar to sakars? Es jums tūlīt paskaidrošu. Mēs Latvijas zemnieki esam uzvesti uz pareizā uz kolhoza dzīves ceļa. Un uz šī ceļa ir tiešām mūsu laime. Un paldies par to biedrim Staļinam un mūsu partijai. Kas paliks mums pašiem un kas būs jādod kolhozam? Uz visiem šiem jautājumiem jums atbildēs apriņķa pilnvarotais biedrs Kausāns. Vispirms par kolhozu. Mēs te nedibinām kolhozu. Jūs esat atnākuši, lai brīvprātīgi apvienotos lauksaimniecības artelī. Kāda starpība? Kolhoz ir Krievijā. Kolektīvnojo hazaistvo, kolektīvā saimniecība, Latvijā būs lauksaimniecības atteļa. Bet kāda starpība? Liecies mierā. Kas mums par daļu kā Krievijā? Es gribu zināt, kas man paliek un kas būs jāatdod. Socialismā, kā savos darbos ir mācījis mūsu vadonis un skolotājs Biedris Staļins, nepastāv privāti īpašumus uz ražošanas līdzekļiem. Tie tiks sabiedriskoti. Lauksaimniecības mašīnas, zirgi, govis, cūkas, aitas. Katrā ēkā paliks tas, ko jūs paši izlemsit savus statūtos. Tad mēs paši to lemsim? Paši pieņemsit paraug statūtus, kas visiem arteliem ir vienādi. Kādi tad paši iznāk viss jau nobungots? Es lūdzu nebruķēt muti, tā mēs tālu netiksim. Ļautas lai atbild? Biedri Eikin. Tu kā pārtorgs esi maz strādājis ar tautas masām, lai pārliecinātu par kolektīvās saimniecības priekšrocībām. Klusumu! Mieru! Lūkstiņ apsēdies! Man ir divlemešu zviedru arklis, zāles un labības pļāvēji, trīs zirgi, desmit govis, sīklops neskaitot. Un tas viss man jāatdod kolhozam, ja? Bet reku, Stepenei tikai viena govs, un viņai tāpat paliek. A kur te taisnība? Taisnība ir vienlīdzībā. Socialismā vairs nav ne bagāto, ne nabago. Tie vēl ar jūsu vienlīdzību.
Ejiet ellē ar saviem kolhoziem. Biedrīs zemnieki! Pagaidiet! Ja jūs sapulci norausiet, tam var būt tālējošas sekas. Es nedraudu. Es tikai pasaku. Lūdzu, turpiniet. Es svarīgs priekšnoteikums lauksaimniecības augšupējas sasniegšanai ir palielināt mūsu lauku sējas platību un pacelt to ražību. Neviens zemes stūrītis nedrīkst palikt neapsēts. Strādāsim tā, lai padomju Latvijas lauki šogad dotu īsten bagātu ražu. Tu tik ilgi biji? Nu, ko tu kā mēms? Krogā biji, vai? Bet šnab negribs. Nedomāju, ka cilvēki ir tik stūbi. Neko nezinu, kolhozs dibinās. Aiz bailēm saskrējuši. Un tu? Grib bēdams gāji. Es vismaz zinu, kas tas ir. Krievijā redzēju. Sievas. Ārklā jūdzās. Latvijā jau gan laikam tā nebūs. Tāpēc, ka mums saimniekiem zirgus atņems. Un visu citu arī. Jā. Atņems. Un dzīvos, kamēr vecā manta turēsies. Jauna nāks klāt? Nāc paēd. Ja par galveno saimnieku priekšsēdētāju ievēl. Nu, ne jau tevi. Jā, jā, bija tāds priekšlikums. Te, paldies Dievam. Lukstiņa? Lukstiņa. Lukstiņš nospļāvās un aizskrēja. Sapulces vidū. Dievs dod, ka viņam tas labi beigtos. Pārtorga Eikinu. Ei, nu, vai tad šis zina, kurā galā ratiem zirgu piejūdz? Es domāju, ka neko viņš nezina. Bet mūs tagad dancinās. Kāpēc tad vēlējāt? Tāpēc, ka... Apriņķi pilnvaroties uzspieda. Un vairāk nepras. Nu, labi. Pasaka vismaz, kā nosaucāt. Komunisma ceļš. Kas jūs jukuši esat, vai? Kurš tad tas būs? Mūsu lielceļš vai dubļainais zemes ceļš uz pūru vai varbūt Rīgas šosē kā nekā iecauri mūsu pagastam? Tev tā viegli smieties. Tur gan tā sniepuli nenāc. Bija visādas domas. Vidzemes āres, vidzemes pakalni, nākotni. Tad jau varējāt labāk palikt pie nākotnes. Esot. Pārāk vispārīgi. Kad tad lopi jāved prom? Drīzumā. Nekreņķējies. Labi, tu, Katrīne, tas nav jāpiedzīvo, bet mēs gan jau.
smuka kūts. Kolhozam tādu vajag. Kolhoz tā būs skaista dzīve. Droši vien daudz naudas sadzināt iekšā. Es nezinu. Tā jau te bija, kad es iepricējos. Cēls ir Jēkabs. Vecais nārburu saimnieks. Īsts kulaks, bet dumš. Lopiem labāk mā nekā pašiem. Privāti īpašniecis, ko šaurību nost, robežu grāvis aizarsim. Un kur tev slapiem sliksies? Visas zemes meliorācija. Kviešu lauki viļņosies līdz pat pamalai, tos vagos ar druvu kuģiem. Zemē gan jau labāk padodas rudzi. Kviešas, lai zemgali audzē. Nekas. Mēs negaidīsim dāvanas no dabas. Mēs tās ņemsim. Ar to esi tāds neticīgs. Mēs bijām pat tev labākās domās. Varētu ielikt pa brigadieru, ko? Frantevik. Tu zini, ka tikai tevis un dēlu sarkanarmiešu dēļ viņi netika aizsūtīti uz attālākiem padomu savienības rajoniem. Bet nu pie lopiem. Ir viedoklis, ka te būs govi farma, cik galvu var ielikt. Tā ir 12 govs, 3 zirgi, aitas. Kādas 20 varētu? Tā. Tātad 40. Nē, mīļais cilvēki, 20. Mūsu arī ar vietu vajag un aitām. Nenotiks personīgā jaukšana sabiedrisko. Cik ta govs resna? Var likt ciešāk? Cilvēkam ir pēckara grūtībās jāšaurinās. Kur tu vēl pa lopu? Cilvēkam var iestāstīt. Lopam nevar. Tas ir gudrāks. Es jūs varu iepriecināt. Jūsējās nekur nebūs jāpārvieto. Kaut gan tas nav pareizi. Tad bijušām savām gribas kaut ko vairāk iešķiept. Nāks par slaucēju? Nevaru. Man roka bija lausta. Un otra tirpst un sāp. Es pat savējās neesmu slaukusi. Tas nav attaisnojums, lai neiet kaut kas darbos, ja slimsta dārsta zīme. Citādi. Zini, ir visādas viras. Kur mēs savu vienīgo tagad liksim? Jādomā. Varbūt jau uzliek kādu būdu vai sūkūtīt, tur jau arī tikai viena rukšķies. Bet ja Uvenu ir gātri aprecētos, mēs būtu divas familijas un varētu turēt divas raglopus. Albert, govs dēļ taču nevar precēties. Tu domā, ka viņam cita pamata, nu? Tagad būs kārtība. Palas paraug statūtos.
Ванька. Да вот порядочного человека ищу. Дом решил отремонтировать. Помощник нужен. Да, ну чтоб такой, чтоб каждый день не пил, руки не трясли. Слушай, бери латыша. У него голова на плечах, дурака не валяет, не пьет. Как ты? Его никто еще пьяным не видел. Не ангел, конечно, сидел, но черт его знает за что. Говорят, политический. А, ну ладно, спасибо за совет, так и сделаю. Ангел-то мне не нужны, они ведь полк не перестелят. А биография нужна политикам. В работе не имеет никакого значения. Правильно! Перекур! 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 Ты! Кузьма! Ты чего? Чего ты не работаешь? Все должны за себя, что ли, вкалывать? Да ладно. Чего? Сейчас отработаю. Ну, за кого ты отработаешь, когда два часа уже куришь? Да погоди ты, ну. Чего погоди? Чего ждать? Ты латыш. Ну, погуляли хорошо, понимаешь? Это я латыш. Документы предъявить? Не послушай. Я не хочу. Разговор есть. Нет, это все, что все, мне твоя Варька в Боге. Валька, Варька, там еще ты Дашку найдешь. Вот. А вы из органов? Я человек, а ты... Из Капустовки. Хочу дом в порядок привести. А то ведь его весь покосился во время войны. Ты, говорят, хорошо работаешь. Так вот, если поможешь, не обижу, хорошо заплачу. Согласен? Ну, я не знаю... А как я успею, я тут должен работать. Ну, с прорабом я договорюсь. На выходные я заберу тебя к себе. Твое дело работать. Ну ладно. Согласен. Тебя как зовут? Эдгарс. Эдгарс? Хорошее имя, легко выговорить. То у некоторых из вас такие имена, что язык легко сломать. Откуда вы знаете? Во время Первой мировой Латвия вот руку зацепила. На острове Смерть, слыхал? Навсала. Да, да. В сибирском полку вместе с латышскими стрелками сражались. Да, хорошие ребята. Хорошие. Смелые. Кончай перекур! За работу! Ну что, договорились? А как я найду ваш дом? О, я ждал этого вопроса. Кто обещает работать и не спрашивает, где, с того мало толку. За тобой приедут. Ладно, до свидания. Ну, Лири! Ага. Vieniņ paslaucies, jā? Kaunies, Alvīn. Es govis padzirdēju. Vismaz savējās. Lopu, kas tā laikā ir jādzird, tu jau laikam to nezini, vai ne? Mauro tā, ka nevar atklausīties. A tu neklausies. Nav tavējie. Bet kolhāzu lopu. Tomēr žēl. Dzīve radība. Un slāps ir trakāks par badu. Žēlotāji atradusies. Ko domājies? Pašas pa māju ar vadaku grozāties ap vīri labos darbos. Klusu! Vīri labos darbos pelna. Kas man pažēlos? Es no rīta līdz vakaram plešos. Uz degunu krizdam. Kamēr atskries šito... Lielo gabalu šur. Ko es par to dabonu? Figu es dabonu. Šito es dabonu, bad baiz tā ir. Katrs darbs ir jāpadara, un ja tu esi apņēmusies, tad tas ir jāizdara kārtīgi. Oh, tu zini, ko tu nebāsi to savu garo degunu? Kolhoz kūtīs taru tāda. Rārā.
Nu, vai tad nebūs tev vienreiz mierā, ko caurs dienas mauro nevar izturēt vairāk? Normalno atdavāt! И план выполнять. А ты, Латыш, слишком много выступаешь. Что тебе то не так, то это не так. Ну, получилась доска потолще. Ну, что из этого? Ну, так не годится. Потом с остальным материалом не совпадет, ну. А тебе-то что? Ты ведь не строитель. А коммунизм, знаешь, коммунизм и кривыми досками построим. А коммунизму-то все равно. Коммунизм не папа, который особенный подход нужен. Юра! Я Юрий. Эстонец. Я не русский. Думаешь, что лучше меня? Ты меня русского не уважаешь. Нет, ты вот мне скажи, ты меня уважаешь или нет? Кузьма, мы все тебя уважаем. А. И всех русских тоже уважаем. А коли уважаешь, то докажи. На вот. Сбри бороду. Да ты чего? А, говоришь, уважаешь. Ну, давай. Бела не бела. А. Дай сюда. Ты так говоришь только потому, что тебе здесь жить, работать и жрать надо. Вы, прибалты, все наглые. Наглые и слишком высокого мнения о себе, да? Вот вы с фашистами дружите, а нас, русских, не уважайте! Смотри! Ну, уважаю! Во! Во! Мужик! И... Мужик, молодец, Латыш! Да... Выпьем! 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 Держи, стоец! Выпьем! Кузьма, ты мне лучше скажи, как у тебя дела с бабами идут? У меня-то... А у тебя как? У меня пусто. Ну, пусто? Неинтересные просто. Понятно. А мне стоит только пальцем поманить, и все, бабы падают прям, как мухи падают. Скоро в округе все моими будут. А мне только дыхнуть в их сторону. Дурак ты! Бабам надо вот это почувствовать. Я же их не пальцем трогаю. Ты заметил в округе, сколько курносых ребятишек бегает? Заметили? Это все Кузьмичи, да? Бабы ко мне вообще в очереди стоят, и я выбираю любую. Любую, любую. Да, любую. Не, постой, неправда. Есть одна недотрога такая, но она не здешняя, она в Капустовке проживает. Серафима, дочь Никанора. Но я эту крепость все равно покорю. Может, даже и женюсь на ней. Все. И она тоже подошла бы. Ну, отобью ее. Элька, попробуем. Кто ее первый положит? О, вы еще поспорите, да. Не знаю. Не видел, стоит ли. Ой, Латыш. Что ты? Кровь в жилах течет или что? Да он еле на ногах стоит уже. А бороду все-таки сбрил. О! Держись, Латыш! Praegu, mis seal Eestis on praegu toimunud? Jii! Poest on šo! Pridiot drugoj. Тебе
Наряд на тебе на завтра. Постарайся все сделать. Да? Да. Ну, а поцеловать? Ага. Во! Если ж меня не ждала, жена, я ты! Выбрал. Знаешь, куда поедем? Ты не мой, что ли? Да. Ну ничего, мы в капустке тебе язык быстро развяжем. Ну, полезай. Что мы в футбол играем. Не притворяйся. Если голова умная, то ногам меньше работать приходится. А еще говорят, что ты самого прораба умнее. Но он тебя уважает, потому что ты скромный. И позволяешь делать ему такой вид, как будто он сам твои хитрые штучки придумал. Но знаешь, ты так в начальнике никогда не выбьешься. Мне не надо. Не хочу. Что значит «не хочу»? Хотя, наверное, и не подняться тебе в начальник. Говорят, у тебя репутация не в порядке. На войне был? Воевал. Ну и что? И на ту сторону попал? Пленный. В лагере сидел. Ну так получилось. Ну и что теперь? Выгонишь из кабины, дальше не повезешь, да? Не повезу. Эдгар! Эдгар! Ну отдохнем. Пойдем. Прогуляемся. Уютное местечко. Присядем? Ну чё стоишь-то? Тут сыро. Ты что, сахарный? Когда хочется, тогда ничего не мешает. А я для тебя слишком простая, да? Да нет, Дуня, ты хорошая, но я... Бедненький! Тебя отстрелили, что ли? Не обижайся. Я пошутила. Но запомни, с Серафимой Никанорной так просто не получится. Она гордая, не такая, как мы.
Приехали? Да. Это все. День добрый. Добрый день. О, это тебе без бороды-то и не узнать. Ну-ка, Дуня, ну-ка, помоги-ка разгрузить, помоги. Вот, молодец. Да, да не кидайте, как попало. Аккуратнее, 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 аккуратнее. Вот так. Тут у нас угол у дома прогнил, так надо будет несколько досок заменить. Ага. В комнате мы с тобой пол новый постелим. Потолок отремонтирую. Да, ну и что, кое-что еще по мелочи там сделаем. Давай, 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 давай. Аккуратнее, вот. Вот молодец, вот молодцы. Дуня, мне кривые не нужны. Пойдет. Ну, за два дня это все не успеем-то. Правильно, будем все лето работать. Вот так. Вот так. Серафимыч, иди в дом, старый. Ну, не мешай же людям работать. День добрый. Добрый. Ну? Да что ты? Людей под ногами путаешься. Они молодые, здоровые, сами справятся. Че ты, мать, вообще, что не спокойно? Тихо, да. тихо. Ну вот все. Ну, удачи тебе. А если что, я там живу. Предпоследний дом. Подоконники голубым цветом выкрашены. Сама красила. Работу закончили. Молодцы. Проходи, садись. Садись за стол, сейчас обедать будем. Ты прости, мы тут с Васильевной. Господи Иисусе Христе, святой Боже, святой, помилуй меня. Господи Иисусе Христе, святой Боже, помилуй меня. Господи Иисусе Христе, святой Боже, помилуй меня. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий. Прости, у нас так принято. А то сейчас многие безбожниками стали, но не мы. Садись, отведаем, что Бог послал. О, знакомься. Серафима Никаноровна, голубка наша. Единственная, кто у меня остался. Эдгарс. Мальчики-то мои... На войне за родину голову положили. Налей кваску, Серафимович. А ты ешь, ешь. А разве мы все не будем обедать? Нет, муж, отобедали. Это вам, мужикам. Ну вот и хорошо, налей. Не-не, спасибо, спасибо. Тут тебе все, латышон,
называют. Так я и есть латыш. Наверное, последний здесь. Да, теперь да, раньше и жили. У нас тут целый поселок назывался Латышский. Да. Даже секретарь райкома был латыш. Их в 41-м привезли? Почему? В 41-м. В 41-м война началась. Сыночков наших собрали. За неделю до войны из Латвии в Сибирь увезли многих. Тысячи людей. Тысячи. И ни за что. Тех, у которых скота побольше или дома получше. Или те, которые образованные слишком были. Вам это трудно представить. Нам представлять не надо. Мы это все видели. В 34-м, как все это началось. Несколько лет постепенно чистили. Люди пропадали один за другим целыми семьями. Латыши здесь тоже пропали. Будь то начальник или простой человек. Русские тоже. Раз в другой. В Сибири нет всех. В шахты, в лагеря. Ты ведь, говорят, тоже оттуда? Да, я из лагеря военнопленных. Я воевал в латышском легионе. На стороне фашистов? А на какой же еще, если хотел отомстить за родных? И нас бы увезли, если бы не добрые люди предупредили нас и не успели спрятаться. Так ведь мы не осуждаем. Это в газете правда все ясно. А в жизни... Ай-яй-яй-яй. Тем более, это не наша жизнь, твоя. Да ты ешь, ешь. Не стесняйся. А то сил работать не будет.
Они будут звать и меня. Если ты хочешь идти, пойдем. Нет, нет. Не хочу. А ты иди. А я одна не могу. Тихий океан опять начнет приставать. Правда? Целый океан? Ты серьезно? Не смейся. Его так назвали, потому что он в Тихоокеанском флоте матросом служил. А почему он тебе не нравится? Ну, матрос — это фигура. Да, только фигура. Вот. Пьяница, навязчивый. А если ты был бы со мной, он оставил бы меня в покое. У нас из-за девчонок ребята не дерутся. А жаль. Я-то думал, что девчонкам нравится, когда и ребята из-за них дерутся. Пойдем. Обними меня. Серафима! Голубушка родная! Это кто такой? Че он тебя лапает? Отступи, Тихий! Это мой друг. Твой друг? Латышскому жеребцу тоже захотелось? Эй, ты! Друг! Не надейся, что наша недотрога тебе даст! Иди отсюда! А ты сейчас морды дам. Ну, давай, попробуй. Успокойся, Тихий, я тебе говорила, что у Серафима теперь свой парень есть. Я ему покажу, фашист проклятый! Привет, привет, привет! Давай только без драки и без крови. Все, я сказала! Вот только попробуй тронуть и бросить! Убью! Почему не танцуешь? Да не умею я. А я научу? Нет, нет, Серафима же приглашала. Плохо, что не пошел. Нельзя отказывать. Ну как у тебя с ней? Успехи есть? А почему ты думаешь, что мне это надо? Да потому что она красивая. И ты красивый. Она гордая. Нельзя отступать. Тихо, не бойся. С Тихим я сама разберусь. Я иду, иду, иду. Я все гнобил. И не с такими оставались. Ну, попой расстаться. Запорошена.
Tu ar taisīs kolkos jāstāties? Ko citu mēs... Sveiki. Gribi, lai mani arī uz Sibēriju aizved. Kā kaimiņu. Tev taču tikai viena govs. Ir paldies Dievam. Stāstu, ka katram vienu govu atstāšot. Nu, bet ko tad tu taisīs kolkosam dot?
Bet kāpēc man jādod? Kāpēc man jāved ārā no savas kūtas? Tev jau viegli runāt. Tu atdosi aizmuku šo liepu lopus. Cita man tas jau nav žēl. Man ir pašam savas trīs. Iedris no rajona atbrauc te jūtas zālē. Tu līdz atkais saprot. Lēni, lēni lopas, kur lopas glupi. Pustoņi, bet zirgs. Varbūt, ka katram vienu zirgu ar atstās, ko? Ja man jau, man rikša jābūt kumš. Tā lieta esos brīvprātīgi. Ja nu laba prāta saiet kopā, tad katrs varēs atdot kolhozam, ko gribēs. Ej, ku vecā muļķi, ko tu tārkšķi? Tu jau katrs sev to labumu paturēši, un kolhozam tikai grabaši un klīvi. Ejam. Biedri, pasludinu sapulci par atklātu, un vārds mūsu apriņķa pilnvarotajam Biedrim Kausānam. Biedri zemnieki, Vissavienības komunistiskā bolševiku partijas centrālās komitejas plēnums pieņēma vēsturisku lēmumu par lauksaimniecības kāpināšanas pasākumiem pēckara laikā. Šis lēmums ir plaša mūsu dzimtenes lauksaimniecības tālākās nostiprināšanas un attīstības programma. Tā veltīta mūsu padomju dzimtenes tautas labklājības ātrākai paķelšanai. Kāds mums ar to sakars? Es jums tūlīt paskaidrošu. Mēs, Latvijas zemnieki, esam uzvest uz pareizā uz kolhoza dzīves ceļa. Un uz šī ceļa ir tiešām mūsu laime. Un paldies par to Biedrim Staļinam un mūsu partijai. Kas paliks mums pašiem un kas būs jādod kolhozam? Uz visiem šiem jautājumiem jums atbildēs apriņķa pilnvarotais Biedris Kausāns. Vispirms par kolhozu. Mēs te nedibinām kolhozu. Jūs esat atnākuši, lai brīvprātīgi apvienotos lauksaimniecības artelī. Kāda starpība? Kolhoz ir Krievijā. Kolektīvnojo hazaistvo, kolektīvā saimniecība, Latvijā būs lauksaimniecības arteļa. Bet kāda starpība? Liecies mierā. Kas mums par daļu kā Krievijā? Es gribu zināt, kas man paliek un kas būs jāatdod. Socialismā, kā savos darbos ir mācījis mūsu vadonis un skolotājs Biedris Staļins, nepastāv privāti īpašumus uz ražošanas līdzekļiem. Tie tiks sabiedriskoti. Lauksaimniecības mašīnas, zirgi, govis, cūkas, aitas. Katrā ēkā paliks tas, ko jūs paši izlemsit savus statūtos. Tad mēs paši to lemsim? Paši pieņemsit paraugu statūtus, kas visiem arteļiem ir vienādi. Kādi tad paši? Izdāk viss jau nobungots. Es lūdzu nebruķēt muti, tā mēs tālu netiksim. Ļautas lai atbild? Biedri Eikin. Tu kā partorgs esi maz strādājis ar tautas masām, lai pārliecinātu par kolektīvās saimniecības priekšrocībā. Klusumu! Mieru! Lūkstiņi apsēties! Man ir divlemešu zviedru arklis, zāles un labības pļāvēji, trīs zirgi, 10 govis, sīklops neskaitot. Un tas viss man jāatdod kolhozam, ja? Bet reku, Stepenei tikai viena govs, un viņai tāpat paliek. A kur te taisnība? Taisnība ir vienlīdzībā. Sociālismā vairs nav ne bagāto, ne nabago. Tie vēl ar jūsu vienlīdzību. Ejiet ellē ar saviem kolhoziem. Biedri zemnieki, pagaidiet! Ja jūs sapulci norausiet, tam var būt tālajošas sekas. Es nedraudu.
Es tikai pasaku. Lūdzu, turpiniet. Ei, svarīgs priekšnoteikums lauksaimniecības augšupējas sasniegšanai ir palielināt mūsu lauku sējas platību un pacelt to ražību. Neviens zemes stūrītis nedrīkst palikt neapsēts. Strādāsim tā, lai padomju Latvijas lauki šogad dotu īsten bagātu ražu. Tu tik ilgi biji? Nu, ko tu kā mēms? Krogā biji, vai? Pat šnab negribs. Nedomāju, ka cilvēki ir tik stūbi. Neko nezinu, kolhoz dibinās. Aiz bailēm saskrējuši. Un tu? Grib bēdams gāji. Es vismaz zinu, kas tas ir. Krievijā redzēju. Sievas. Ārklā jūdzās. Latvijā jau gan laikam tā nebūs. Tāpēc, ka mums saimniekiem zirgus atņems. Un visu citu arī. Jā. Atņems. Un dzīvos, kamēr vecā manta turēsies. Jauna nāks klāt? Nāc paēd. Ja par galveno saimnieku priekšsēdētāju ievēl. Nu, ne jau tevi. Jā, jā, bija tāds priekšlikums. Te, paldies Dievam. Lukstiņu? Lukstiņu. Lukstiņš nospļāvās un aizskrēja. Sapulces vidū. Viņam tas labi beigtos. Pārtorga Eikinu. Ei, nu, vai tad šis zina, kurā galā ratiem zirgu piejūdz? Es domāju, ka neko viņš nezin. Bet mūs tagad dancinās? Kāpēc tad vēlējāt? Tāpēc, ka apriņķi pilnvaroties uzspieda. Un vairāk neprasa. Nu, labi. Pasaka vismaz, kā nosaucāt. Komunismu ceļš. Kas jūs jukuši esat, vai? Kurš tad tas būs? Mūsu lielceļš vai dubļainais zemes ceļš uz būru vai varbūt Rīgas šosē kā nekā iecauri mūsu pagastam? Tev tā viegli smieties. Tur gan tā smiekli nenāca. Bija jau visādas domas. Vidzemes āres, vidzemes pakalni, nākotni. Tad jau varējāt labāk palikt pie nākotnes. Esot pārāk vispārīgi. Kad tad lopi jāved prom? Drīzumā. Nekreņķējies. Labi, tu Katrīnai tas nav jāpiedzīvo, bet mēs gan jau. Thank you.
smuka kūts. Kolhozam tādu vajag. Kolhoz tā būs skaista dzīve. Droši vien daudz naudas sadzināt iekšā. Es nezinu. Tā jau te bija, kad es iepricējos. Cēls ir Jēkabs. Vecais nārbuļu saimnieks. Īsts kulaks, bet dumš. Lopiem labāk māja nekā pašiem. Privāti īpašniecis, ko šaurību nost, robežu grāvis aizarsim. Kur tēdus lapiem sliksies? Visas zemes meliorācija. Kviešu lauki viļņosies līdz pat Pamalei. Tos vagos ar druvu kuģiem. Ik zemē gan jau labāk padodas rudzi. Viešas, lai zemgali audzē. Nekas. Mēs negaidīsim dāvanas no dabas. Mēs tās ņemsim. Ar to es tāds neticīgs. Mēs bijām pa tev labākās domās. Varētu ielikt pa brigadieru, ko? Frantavik. Tu zini, ka tikai tevis un dēlu sarkanarmiešu dēļ viņi netika aizsūtīt uz attālākiem padomu savienības rajoniem. Bet nu pie lopiem. Ir viedoklis, ka te būs govi ferma, cik galva var ielikt. Bija 12 govs, 3 zirgi, aitas. Kādas 20 varētu? Tā. Tātad 40. Nē, mīļais cilvēki, 20. Mūs arī ar vietu vajag un aitām. Nenotiks personīgā jaukšana sabiedrisko. Cik ta govs resna? Var likt ciešāk. Cilvēkam ir pēckara grūtībās jāšaurinās. Kur tu vēl pa lopu? Cilvēkam var iestāstīt. Lopam nevar. Tas ir gudrāks. Es jūs varu iepriecināt. Jūs ejās nekur nebūs jāpārvieto. Kaut gan tas nav pareizi. Tad bijušām savām gribas kaut ko vairāk iešķiept. Nāks par slaucēju? Nevaru. Man roka bija lausta. Un otra tirpst un sāp. Es pat savējās neesmu slaukusi. Tas nav attaisnojums, lai neiet kaut kas darbos, ja slimsta dārsta zīme. Citādi. Zini, ir visādas viras. Kur mēs savu vienīgo tagad liksim? Jādomā. Varbūt jau uzliek kādu būdu vai sūkūtī. Tur jau arī tikai viena rukšķēs. Bet ja Uvenu mirgā atraprecētos, mēs būtu divas familijas un varētu turēt divas raglopas. Albert, govs dēļ taču nevar precēties. Tu domā, ka viņam cita pamata, nu? Tagad būs kārtība. Palas paraugstatūtos.